Parakstīšanas brīdī, 11. augustā, situācija ir tik kritiska, un Latvijas valdība lieliski zina, ka gan kara un jūras lietu tautas komisārs Trockis, gan visi augstākās padomu Krievijas amatpersonas, gan drīz atklāti šī brīdī runā par pasaules revolūciju, un viens no pirmajiem pasaules revolūcijas soļiem būtu šo te triju Baltijas valstu vai zemju aprīšana atpakaļ. Trockis runā par sarkanajiem karogiem, kas tūlīt uzvīsies nepateicīgajās mazajās zemītēs pie Baltijas jūras. Visiem ir skaidrs, par ko ir runa. Padomju delegācijas vadītājs Joffe, banketā, kas notiek 11. augustā, brīdī, kad būtībā tūlīt kritīs Varšava, Tuhačevskis, padomju komandieris pie Varšavas, ir pārliecināts, ka pāri Ļeņina vārdiem runājot pāri Polijas līķim uz pasaules revolūciju. Pasaules revolūcija ir Latvijas aprīšana. To visi zina, un arī Joffe ir pārliecināts par to. Viņš pieceļās un runā, jūs ilgi bijāt nepateicīgi. Viņam blakus sēž Meirovicis pie galda, ja? Un viņš ir spiests klausīties šo visu. Jūs bijāt nepateicīgi zemīti, jūs te, nu, labi, mēs jums pats izrādām godu un noslēdzam ar jums šo līgumu, nu, mēs vēl padomāsim, kā mēs to realizēsim, būtībā atklāti pasaka, ka mēs varam viņu nerealizēt. Šī brīdī viņš jūtās tik spēcīgs un pārliecinās par to, ka pasaules revolūcija būs, jo tūlīt Varšava kritīs, vēl nav 15. augusts. Paralēli Rīgā notiek Bulduru konference, sākusies ir augusta sākumā. Un faktiski mēs redzam, ka šīs valstis ir izmisumā, kas notiks tālāk. Polijas delegācija ir nospiesta, nomākta, jo patiesībā izskatās patiešām, ka Polija tūlīt kritīs, neatkarība un tad arī pārējās Baltijas valstis. To zina pat lietuvieši, kas pretī pret Poliju darbojās un šī gadījumā ar konfliktā ar viņiem. Bet 11. augustā vēl tas nav zināms. Un 11. augustā Latvija noslēdza šo mieru līgumu. Gribēdama garantēt diezgan bezcerīgā situācija. Tad brīdī ir Latvijas valdība izmisusi, jo viņi zina, kas notiks pēc uzvaras pie Varšavas. Ja? Viņi grib tomēr garantēt visiem iespējamiem juridiskiem līdzekļiem, arī ne tikai militāriem, arī juridiskiem līdzekļiem, jo tas ir šobrīd spēcīgāks par militārajiem. Skaidrs, ka Latvijas armija nevar pretoties sarkanai armijai, kas ir milzīga. Ja nebūtu Deņikina Vrangeļa karaspēks un nebūtu Polijas karaspēks, ar ko vienlaicīgi un citu karaspēku, ar ko ir jākaro lielajai milzīgajai sarkanai armijai, 5 miljonu vīriem. 5 miljoni. 4-5 miljoni. Ja? Latvijas armijā 70 tūkstoši, nu pat nav salīdzināts nekādi. Ja? Un šai gadījumā tas vienkārši ir nopirkt ar juridiskiem līdzekļiem, ka šī brīdī ir spēcīgāk šo te neatkarības garantiju juridisko par jebkuru cenu. Tātad būtībā arī par zināmu Polijas aizmiršanu, ka mēs kādreiz ar viņiem kopā karojām, tiekam no viņiem vaļā, jo vispār labāk būtu vaļā šī brīdī, tu viņās būs, ar viņiem būs cauri. Un tāpēc slēdzam mieru līgumu. Vienlaicīgi garantējot sev eventuāli par katru cenu, par jebkuru patiesībā cenu garantējam šo te neatkarību kā tādu.